Kāds jums izskatās šis topošais ministru kabinets, Plečmanas kundze? Es varbūt ierosinu atgriezties pie pamatiem. Proti, man liekas, ir ļoti svarīgi katrā procesā, ko tu iesāci, skaidri saprast, kāds ir mērķis un lietot ļoti skaidru valodu. Jo neskaidra valoda nozīmē neskaidra domāšana, nevar kaut kur konkurējot aiziet uz mērķi. Un man šķiet, ka problēma pirmā, ko es šeit redzu, ir, ka politiķi runā par to, ka ir vienošanās par kādiem principiem. Un tieši tas ir tas, ko es neredzu. Proti, šeit ir runa par kaut kādu politisku aritmētiku. Nu, mēs visi mākam no 13 atņemt 1 un tad 12 sadalīt ar 4. Un tad iedomāties, ka tur ir kaut kāda atsevišķa, kaut kāda grozi. Piedodiet, tie nav principi. Tā ir politiska aritmētika. Mēs šeit neveidojam kaut kādu uzdevumu. Bet par ko tas liecina? Es domāju, ka tas liecina ar katru dienu arvien vairāk attālinotos no brīža, kad Valsts Dambrovskis demisionēja. Es domāju, ir skaidrs, ka ir mērķis šo koalīciju papildināt ar Zaļo zemnieku savienību. Tas ir skaidri deklarēts un šobrīd vienkārši tiek meklēts veids, kā to izdarīt. Un man šķiet, ka ir ļoti svarīgi īstenībā šajā brīdī patiešām, jo, ja mēs skatāmies uz principiem, tad faktiski vienīgais princips, kas skaidri ir deklarēts, ir nosvītrot to principu, kas bija līdz šim valdības veidošanas pamatā. Jo tad, kad mēs ievēlējām 11. Saeimu, tad visa tā vēlēšana retorika un mērķis bija ļoti skaidrs noņemt no trases oligarhus. Tā arī šī valdība tika veidota. Tagad vienīgais princips, par ko ir panākt vienošanās un apzīmogot un parakstīt, ir tas, ka šis princips vairs nav spēkā. Tālāk ir tiešām šī te matemātika. Bet tas, ko es redzat šo te oligarhu ēnas atgriešanos šajā, piemēram, valdības sastāvā? Jā, protams, es uzskatu, ZZS ir klājuši vienkārši piemērs tam. Un tas, kā meklēt šo iespēju apmierināt šīs te intereses, kas varbūt līdz galam skaidri netiek formulētas, ir skaidrs, ka tas notiek. Tas, ko es ierosinu, ir tiešām atgriezties pie šīm vērtībām, atgriezties pie šiem principiem un skaidri noformulēt, kur mēs ejam. Šobrīd mums notiek tāda diskusija, kā tikko būtu notikušas vēlēšanas. Nu, tā nav taisnība. Mums ir īstenībā līdz vēlēšanām palikuši 9 mēneši. Man šķiet, ka labs princips šādā brīdī būtu izvēlēties vienkārši labākos ministrus, kas spēja turpināt darbu. Īstenībā mums ir darbspējīgs kabinets, kurā šobrīd ir divas vakances. Nu, tad paskatāmies uz šīm četrām partijām, kura var piedāvāt šīm vakancēm labākos ministrus. Vai ir kāda partija, kas spēja piedāvāt labāku ministru nekā tas, kas jau strādā? Nu, tad mainam. Manuprāt, tas ir princips – labākais ministrs. Manuprāt, Latvija vispār cieš no tā, ka mums ir reāls viduvējība kults. Un tā vietā, lai meklētu vienmēr labāko cilvēku, mēs meklējam kaut kādu šos te aritmētiskos risinājumus. Tā nevar neko izcilu izdarīt. Un 9 mēneši ir ļoti neliels laiks, tas ir priekšvēlēšana periods, kuru jau tā vienmēr paralizē populisms, bailes. Un tad, ja mums ir cilvēki, kas šajos 9 mēnešos centīsies iestrādāties un centīsies vienlaikus zīmēties, nu tad ir skaidrs, ka tur nekāds darbs netiks izdarīts. Ja mēs vēlamies jebkādu darbu šajos 9 mēnešos, ir jāpaskatās, ir spējīgi, spoži ministri, Bet ir iesākuši kas ir iesākuši skaidras reformas, ir jādod iespēju viņiem to pabeigt. Es personīgi domāju, ka kāpēc es esmu ļoti vīlusies par to, ka Valdim Dombrovskim neizturēja nervi un viņš atkāpās. Protams, viņš šobrīd izstās daudz labāk nekā pirms mēneša, bet principā man šķiet, ka pēc 11. Saeimas vēlēšanām mēs bijām iegājuši tādā ļoti labā ciklā, ka pēc vēlēšanām tiek izveidota valdība. Un tā valdība nostrādā visu laiku, un tad vēlētājiem ir iespēja pateikt, ko viņi par to saka. Tagad šis tiek izjauks, un faktiski cilvēki, kas ir iesākuši ļoti būtiskas reformas, vienkārši tiek izsvītrot šīs aritmētikas dēļ, tas nav pareizi.